Dainis Dukurs. Sveiks, Daini. Sveiks. Visas prieka asars izraudātas vai balss nokliegt? Kaut man liekas, ka es esmu vairāk bļaušs nekā tu tādi. Nebija tik daudz nokliegt, cik bija bišķiņa aizlūzus, tad, kad Māris Rīmenis piezvanīja un emocijas bija baigās. Un tā spriedze nenormāla. Gribējās pabeigt sezonu. Tāds labs nots, lai sēstos lidmašīnā, lidot uz Sočiem un būtu tas pirmais cēliens. Šis darbs būtu pabeigts labā līmenī un ne tikai ar rezultātu, bet arī ar tām lietām, kas saistās ar rezultātu, ar ātrumiem, ar kvalitatīviem braucieniem. Bet vai pašiem puišiem bija tāds spiediens vienam 100 tūkstoši, otram kopvērtējums? Kā tu no malas, tu varbūt bija kaut kas savādāks kā cits posms? Varbūt bija, bet mēs iekšā komandā nepar ko tādu par šo naudu vispār nerunājām, jo... Tā būtu tēma, ja? Faktiski kā? Apzināti? Apzināti. Treneri, un mēs arī pat pie vakariņu galdu un arī tajos brīžos, kad treneri bija atsevišķi, kad no sportistiem mēs šo jautājumu necilājam, jo mums bija problēmas Martinam ar šīs trases izbraukšanu. Viņš, principā, vienu normālu treniņu braucienu, tādu labu nobrauc, ķērās līkajā taisnē. Tomasam bija mazliet problēmas šūpulēs, bet labi brauc vācieši un mums tomēr mēs zinājām, ka viņi būs konkurenti numuri viens, jo Krievi bija aizbraukuši pamats sastāvs Sočiem. Mēs tomēr gribējām parādīt, ka mēs arī vācieši vācu trasē varam apbraukt. Man patīk tās definējums, ka es nedomāju par to, ka es varu kaut ko zaudēt. Es domāju par to, jo es jau to naudu neesmu iegūst. Tas man liekas pagājušajā gadā bija tāda. Tieši tā viegli ņemt. Tā nav tā nauda, kur es varu pazaudēt. Tā ir tā nauda, ko es varu tikai iegūt. Var iegūt, jā. Tā kā, ja tad būtu viss sametušies pa kaut kādai zināmai summai, jāņem ārā, tad būtu savādāk. Nē, mēs viegli piegājām. No words, no words. Looks like skeleton god loves me. I think that's the goal of the team. I think I have a really great team and I will bring them to vacation. They need to choose the place in the world. Well, congratulations as you head into Sochi. Eiropas čempions, pasaules čempions Martin, kas vēl? Es domāju, ka man ir zelta komanda un es viņiem sagādāšu nevienu. Vēl kaut ko vēl vairāk. Nu jā, tā kā Martins intervijā teica, ka ļaus komandai izvēlēties, kur atvaļinājumu pavadīt par šo naudiņu. Ir jau komanda nobalsojies, uz kuriem tā laidīs? Mēs tad, kad nosēdāmies pie vakariņu galda, atbraucot no trases tādas ātras vakariņas, jo viņiem bija jābrauc uz apbalvošanu, un tad Martins paziņoja, nu, izvēlēties vietu, kur jūs gribat aizbraukt, pavadīt atvaļinājumu, es maksāju. Tad tur viens saka tur uz Kubu, viens saka vajadzētu uz kaut kur uz Austrāliju, tur ķengurs paskatīt. Nu, tur versijas dažādas bija. Es atkal tā kā ģimenes loceklis, es atkal gribu to rādījus tā kā mazliet saspiest. Es saku, varbūt uz Vinterbergu aizbrauksim vasarā paskatīties. Daini, Latvijā taču arī ir tik daudz skaists vietas, un jūs tik reti esat mājās, vai ne? Tā kā Martina, nu novērtē man šo padomiņu, vai ne? Labi, skatāmies čaļa emocijās atgriežoties Rīgā. Viss tā kā sāk bišķi labāk sanākt un Eiropas čempionātā pasaules kausa kopvērtējumā tā kā viss kārtībā, bet tā padās vēl galvenais ir priekšā Sočos, tā kā bišķiņ pagatavosimies un drīz jau dosimies turien. Man visdrīzāk tehnika paliek ar to, kur es braucu ne pēdējo posmu, bet nu it kā es esmu palicis pie kamanas un es viņu tā kā jau piesargāju. Vēl mazliet šis tas ir plānā pie slidām pastrādāt, kaut ko jaunu uztaisīt, bet palielam lielos vilcienos ir skaidrs. Ir skaidrs, tikai varbūt gribas būt gataviem visādiem laika apstākļiem. Tā vīri lidostā atgriežoties no pēdējā pasaules kausa posmā. Ļoti pragmātiski jau tā jau. Jā, jau. Lietišķi jau par man jau patīk tas skatiens acīs, kad jau ir tāds nedaudz tāds dzelžains un ar vienu mērķi. Par Tomasu. Vai manuprāt tā sajūta ir par Tomasu, kad varbūt viņš pat ir psiholoģiski nobriedušāks, mierīgāks nekā Martins, jo no Tomasa varbūt negaida, bet no Martina jau pieprasa to rezultātu.
Nu, es gaidu abiem. Protams. Bet man patīk arī, tad, kad Tomas nofinišēja Kenigsē un viņš redzēja, ka ir trases rekords, tad viņam arī tāds, nu, ne tik liels vulkāns kā Martinam, bet tāds šāviens bija un man tas patīk viņā. Es ievēroju, ka viņam ir šis niknums un pēc pirmā brauca viņš man saka, aiz apskaties, cik es zaudēju Antoānam. Es aizgāju, pasaku četras un viņš saka, jā, cik, nu, man tas patīk. Nē, es varbūt... Es tev piekrītu, ka arī šis brauciens, kad viņš varbūt pēdējā pasaules kausa posmā atvērās, kā saka, bet tīri no tās psiholoģijas, kad brālis brauc pa priekšu, es esmu turpat, vai tas viņam nenāk virsū? Es domāju, ka traucēs. Es medijos lasu un mēs atvedam divus globus pirmā, otrā vieta Eiropas čempionātā, tur tikai rakstīts par Martinu. Jā, es domāju, ka, nu... Nav viņam viegli būt otrajam pasaulē un tajā pašā laikā otrajam ģimenē. Bet viņam labi gāja Sočos nometnē un es domāju, ka viņš būs labs arī Sočos. Tomasam šogad ir seši piedestāli, kur mēs iepriekš viņu saucājām par Mr. 4. Vietu. Ja, tā kā visur ir Tomas šogad pilnīgā kārtībā, tur būs cīņa. Tam, vajadzēja tikt pāri un viņš ir ticis pāri un viņā tāds niknums ir. Un šie pēdējie mači bija ļoti svarīgi un tas rezultāts man ļoti apmierina un arī tendences. Ja runājam par tehniku, cik lielā skaidrībā esat, skatīsimies varbūt arhīvu kadrus, kas varbūt neraksturo tieši to, ko jūs šobrīd darat, bet nu, tā ņemšanās jau ap sliecēm skeletonu ir. Esat nekād lēmumu nav mainīti, ir izlēmts, ka brauksiet ar kādiem skeletoniem? Jā, tas ir izlēmts. Martins jau teica, viņš brauks pagājušās sezonas. Tomas brauks ar jaunu būvētu un viņi ir izmēģinājuši katrs četrus skeletonus, sapratuši, ko katrs grib. Un vairāk nekādas... Jūpļi nav galvā, nē. Jo, es saku tā, pēdējā sacensī viņi sakārtoja galvas, viņi sakārtoja visas lietas, mums viss ir skaidrs. Slīdz gan mēs... Rītdien brauksim uz rītparītu, uz Liepāju, uz Liepājas metālmeistaru un uzbūvēsim vēl jaunas slidas, jo slidas arī ir, bet var gadīties tā, kad uzbraucot uz kādas granītas čempas trasē, jo gan treneri, gan strādnieki kā piekšā ārā var sabojāt slidu un Tomas viens slidu sabojāja un tad var jāuztais kopijas. Kādi laikapsāki varbūt ir mums parocīgāk tieši tehniskajā ziņā, jo zinām, mīnusi, plusi? Mums patīk ātrs ledus, lai ledus ir ātrs un ciets, lai ir ziemas sacensība. Sočos uz to grūti varbūt pretendēt, bet katrā ziņā vajag cietu ātru ledu. Lelde tika uz olimpiādu arī. Tev droši vien arī liels prieks par to. Jā, par to man ir prieks un tas bija mūsu mērķis. Un tad, kad uzsākām sezonu, viņiem visiem trijiem bija jākvalificējās. 19. janvārī pavilka strīpa, visi trīs ir kvalificējušies. Lielis kaut kur bišķiņ pazaudējis, mazliet kaut kur braukšanā un vēl ir laiks. Un es ļoti ceru, ka viņa pavērsies tieši Sočos. Ja tur savā līmenī. Jā, viņai labi gāja un tehnika ir labā līmenī. Es domāju, ka būs ok arī Lelda. Par Soči trasi jau pieskārāmies jau tā. Krievi nestartēja pēdējā pasaules kausa posmā. Kāda signāla pienāk no trases? Kas tur notiek? Ko viņi gatavo? Pa mums it kā skaidrs. Nu, nav mums tik daudz to signalizētāji, kas dod tos signālus, bet nu, viņiem ir tā priekšrocība, viņi mainieki. Viņi šobrīd tur trenējās, viņi vienkārši upurē pēdējo pasaules kausa posmu, aizbrauc, lai gatavotos savā trasē. Nu, to mēs esam pieņēmuši, sapratuši. Mums būs daži ekstrā braucieni. Pirms oficiālajiem mums vienkārši gudri jāstrādā un jāsaprot, kas tur notiek un jājūt tā drēbe. Palaižot video un paskatoties vēl epizodes no pagājušā gada, kad mēs tur tā diezgan pamatīgi šūmējāmies ja par to, kas tur ar ledus gatavošanu arī viss notika. Nu, skaties, cik skaisti kalni Soči, Daini, arī tur var aizbraukt kopā ar ģimeni. Labi. Nē. Labi, tas nu tā, bet tiešām šis viss notiekošais, ka tie aizbrauc prom, nerad kaut kā tomēr tad papildus stresu, kādas spēles spēlē, kādas paslēpes ir, nav? Tajā brīdī šie cilvēki, kas tur strādā, viņi nebija tik slikti, kā viņiem lika izskatīties sliktiem. Jo arī mūsu Siguldas puiši trīs, kas bija Sočos strādāt, ar viņiem kopā to saprat. Un šeit es diezgan daudz lietas mēģinu pārstāstīt, iemācīt. Mēs daudz komunicējām.
Viņi it kā ņēma pretim, bet no otras puses nāca kaut kāds uzstādījums, veči nedariet to, lai viņi te lauž kaklu par to slikto ledu. Bija otra puse, kas teica pavisam citu. Šogad jau bija labākā treniņa nedēļā, jūs tā kā nomierinājies, ka viņš negaida kaut kas. Jā, ledus nebija tik ātrs, kā varbūt gribētos un vajadzētu. Bet katrā ziņā kvalitāte bija krietni augus, un arī tie cilvēki, kas tur strādāja, viņi bija divreiz vairāk, un viņi ievērojami kvalitatīvāk strādāja, ievērojami. Bet šīs spēlītes tomēr, saucamie trases profili, vai viņus var pielāgot tīri Treķekovam? Tīri nevar pielāgot, bet viņus var izmainīt. Viņi var, teiksim, šobrīd viņi var piebraukt atsevišķās vietās, varbūt tā ir piektās virā, no piektās virāžas izeja, varbūt tā ir kaut kur trases lejasdaļā vieta, kad viņi piebrauc tādu, kā viņi gribētu redzēt sacensībās, un to vietu sagatavo savādāk, tā kā dod mums piebraukt. Un pēdējā brīdī viņi izmaina.